Labdien! Mēs tiekamies jau ceturtajā no tām diskusijām, kas ir veltīts profesijas izvēlei un ko organizē Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija. Man sauc Aidis Tomsons, es esmu tas, kas šīs diskusijas vadu. Nu un šīs dienas sarunai mums ir iedvesmojošs nosaukums veselības aprūpe un rūpes par cilvēkiem. Nu, diskusijas nosaukums jau pats par sevi, kā redzams, rāda, kurā virzienā mēs grasāmies šodien doties, tātad runāsim par izvēli kļūt par medicīnas vai sociālo darbinieku. Nu, par profesijām, kuru lielais uzdevums ir, varētu teikt tā, strādāt tiešām nepastarpināti un tieši cilvēku labā. Protams, medicīna sociālā joma ietver ļoti plašu profesiju loku, tā man pašam šķiet, tāpēc ir labi, ka mūsu diskusijas dalībnieku vidū ir arī Rīgas Stradiņu universitātes karjeras centra, karjeras izaugsmes veicinātāja Andra Strautiņa. Labdien! Es sākšu no šīs puses, turpinot savukārt no tā gala tālāk skatoties, ir arī ar mums Rīgas Stradiņu universitātes medicīnas fakultātes prodekāns Ingus Skadiņš. Sveicināti! Labdien! Nu, lai ir pēc kārtas citādāk, es sajaukšu beigās galīgi visu secību visiem tiem, kas mūs rāda. Mārtiņš Mors ir Rīgas domas sociālās pārvaldes priekšnieks. Sveicināti jums. Elīna Bergmane, fizioterapeita asociācijas valdes locekla. Nu, fizioterapeita. Nu, un visgalām. Nu, bet galā, jā. Galā savukārt šeit ir mums arī viens no ārstiem, ārs internists, rezidents nefroloģijā, es saprotu tālāk, man nevajag vairāk sacīt, Kārlis Rācens. Labdien! Droši vien, ka savukārt atgādināšu visiem tiem, kas mūs skatās tiešraidē, jums ir iespēja iesaistīties diskusijā arī ar saviem jautājumiem vai komentāriem. Nu, un to mēs darām caur internetu vietni Slido. Tātad latviski atgādinu slido.com vai arī sli.do. Nu, un tad, kā parasti pašā sākumā, lai pievienotos, jums ir jāievada kods. Nu, kods aiz restīts šoreiz ir 414, tātad restīts un 414, nu, un ievadot šo kodu, jūs jau būsit daļa no mūsu diskusijas. Nu, un kā parasti vienmēr sākumā aiziem caur tādam aplim, iedvesmojot mūs domāt, kāpēc mācīties un kļūt par kaut ko. Šajā reizē par medicīnas vai sociālo darbinieku. Un es gribēju sākt ar tādu personisko Kārli. Tāpēc arī tev pirmā mikrofons. Kas tevi iedvesmoja kļūt par ārstu? Patiesībā daudziem tie stāsti ir dažādi, un tie stāsti saistās vai no bērnībā piedzīvot kaut ko, vai arī ar to, ka ģimenē ir tā tradīcija mācīties medicīnu, jo jūs redzēsiet, ka daudzās ārstu, bet arī mediķu ģimenēs, nu, tas iet jau paaudze pēc paaudzes. Tas mans stereotips, es jau tevi pirms diskusijas teicu, ka, nu, tas ir tāds ģimenes tradīcijas, vai ne? Nē, nu, nav. Nav? Ne. Tomēr nav? Jo redzēs, piemēram, esmu tam pierādījums, jo man tas bija vienkārši kā klikšķis, jo es vidusskolā sapratu, ka man interesē eksaktās zinātnes, lai gan es biju domājis, ka es iešu, nezinu, kaut ko māksliniecisku darīt. Un tad tajā brīdī būtībā es sapratu, ka no šīm eksaktajām zinātnēm man ir jāsaprot, ko es vēlos darīt. Un es gāju cauri sarakstam ar tām profesijām, kas tās varētu būt. Un patiesībā ārsta profesija bija tā, kas apmierināja visas manas intereses. Gan strādāšana ar cilvēkiem, gan ilgstoša mācīšanās, kas man likās svarīgi. Gan arī nu, tāda pētniecība zinātniskā, kas ārsta darbā ir visu laiku klātsoša. Mm. Kas nozīmē, ka pirmā vajadzība ir gribēt ilgstoši mācīties. Nu nē, tā nav pirmā vajadzība, bet ja tu skaties no tādas ilgtermiņa perspektīvas, tad nu, tas mūsu dzīves gājums ir tāds, mēs mācāmies, pabeidzam vidusskolu, iestājamies augstskolā, pabeidzam augstskolu un sākam to lielo dzīvi. Un tad liekas, nu jā, nu tad kas ir pēc tam? Nu, tad ārsta dzīvē tas pēc tam rodas daudz vēlāk, tas ir 35 gados, līdz ar to mēs savu jaunību pastiepjam daudz garāku. Sakot, jebkurā gadījumā sākumā, sakot, nu vienkārši šķiet, tas būtu interesanti, jā, un tad tālāk viss pārējais ar laiku tikai nāk. Nu jā, un arī es domāju, ka tas stāsts par to, ka ārsts var palīdzēt cilvēkam vai medicīnas darbinieks var palīdzēt cilvēkam un rast gandarījumu par to nāk daudz vēlāk, jo pirmā, otrā, trešā kursa absolūti es neticu, ka to var tā iegūt, jo tas gandarījums rodas tajā brīdī, ka tu vairs nejūti stresu savā ikdienā strādājot ar pacientu un tad, kad tu viņam vari palīdzēt,
jo tādā mierīgā ikdienā, un tad tu redzi, ka tas ir nostrādājis, tava zināšanas spēja, ko tu esi izdarījis, ir palīdzējis cilvēkam izveseļoties, un tad nāk tas gandarījums. Līdz ar to tas lielais atalgojums par tavu darbu ir daudz vēlāk. Mm. Nu labi, man būs papildus jautājumi, bet tāpēc ejam pa aplu skatiņkungs. Savukārt, ja mēs runājam par medicīnu šobrīd tieši par veselības aprūpi, tas taču arī tāds ļoti plašs izvēles lauks, vai ne? Nu, tādā ziņā, ka tur ir nu, vārds medicīna ietver, sākot ar to, kas man griež kāju nost, tad, kad vajag. Es saru, ka nē, vai ne? Līdz beidzot zobraušanai. Nu, proti ļoti dažādas izvēles, vai ne? Jā, tieši tā, tās ir ļoti plašas izvēles. Arī šeit Rīgas Radiņu universitātē mēs piedāvājam vairākas, mēs viņus saucam veselības aprūpes programmas, kuras galvenokārt jau, protams, balstās uz medicīnu, zobārstniecību, bet tai pašā laikā tā ir arī rehabilitācija, sabiedrības veselība, mazenības, vecmātes. Un daudz, daudz vēl citas programmas, kuras ietvers arī veselības aprūpi, un mēs to visu saprotam kā medicīna. Pat arī farmācija, man liekas. Pat arī farmācija, tieši tā, arī farmācija, arī rūpnieciskā farmācija ietilpst medicīnas vai veselības blokā. Nu, un tajā brīdī, kad vispār kāds, nu, lūk, tā kā Kārlis saka, 10 tajā klasē sāk domāt, un var būt, nu, tur taču ir ļoti grūti iedomāties, es nezinu, vai es gribu zobus raut vai... Vai es gribu kaut ko citu? Kolēģiem, jaunajiem kolēģiem, kuri interesējas par veselības aprūpu vai medicīnu, es vienmēr iesaku izmantot tās iespējas, ko mēs Rīgas Stradiņu universitātei piedāvājam priekšlaicīgi vēl pirms savas studiju pamati izvēles iepazīties ar šīm te veselības aprūpes nozarēm, gan izmantojot šo te ekskursiju iespēju, gan izmantot pielaiko studiju iespējas, gan arī izmantot mūsu, jāsaka, skaļāko Latvijā pasākumu jauniešiem, kas saucās Jauno mediķu akadēmija, uz kuru pieteikšanās vienmēr norit pāris minūšu laikā, visas vietas tiek aizņemtas, un šajā akadēmijā tad studentiem tiešām ir iespēja iepazīt visas šīs sfēras, un jau detalizētāk iepazīties arī, piemēram, ar kādu konkrētu ārstu specialitāti vai virzienu. Piemēram, šonedēļ pačukstējuši Jauno mediķu akadēmijā, piemēram, mēs runājam par ģimenes medicīnu un ģimenes ārstu. Iepriekšējās reizēs mums ir bijuši traumatologi, ortopēdi, nākamajās reizēs vēl ir neirologi, oftalmologi un daudz, daudz citu. Un tad kolēģis iedvesmojās no šiem dzīves stāstiem, ja tā var teikt, arī mums tas klasiskais šim te kolēģim, kurš atnāk, ir kas tad bija jūsu tā izvēle, kas jūs pamudināja aiziet, un tādā veidā jaunietis jau 10. 11. Klasē redz šos te piemērus un iedvesmojās, ka viņš arī vēlētos būt tas un tas. Un tas, kas pats vēl svarīgākais, arī kolēģi vienmēr pasaka, kādas jābūt tās personīgās kvalitātes un īpašības, lai studiju laikā un pēc studijām tiktu ar šīm te ārsta specifiskajām nu, dzīves, teiksim, gaitām, ja, nakts darba stundās, diennakts dežūras, nu, ne visi tam ir gatavi. Nu, es gan klausījos tā pirmā vajadzīgā īpašība ļoti ātri mācēt pieslēgties, ja divās minūtēs jāpiesākās, nu, tad uz ātrumu. Vai ne, uz jauniem mediķiem? tā ir vidusskolas īpašība, kur ātri vajag visu kaut ko paspēt, jā, paspēt paēst no rīta pirms skriešanas uz skolu, pēc tam paspēt vēl ātri starplaikā kaut ko vēl izdarīt starpbrīdī un tā joprojām. Bet tad, kad jau mēs runājam gan par studijām, gan arī par ārsta profesiju, tad noteikti ir tās īpašības, kuras mums visiem lieki nodar profesionālajā gaitā. Nu, es par īpašībām prasīšu, protams, jā, bet tā nepieciešamība jau saprast, ko es uzreiz gribētu, un vai es kļūšu par ģimenes ārstu, un vai vispār es gribētu tajā, tas jau taču nav uzreiz tev jāzina tajā 10. Klasē. Tas noteikti nav, un jāsaka, no pieredzes strādājot medicīnas fakultātē ar tūkstošiem studentu, tad jāsaka arī tās
tās pieredzes un tie stāsti ir ļoti dažādi. Ir kolēģi, kuri tiešām zina, ka viņi grib būt, piemēram, anesteziologi, jo ģimenē, piemēram, ir dzimta anesteziologijā vai sirds ķirurģijā un tā joprojām. Ir kolēģi, kuri iestājas un tad, kā sakās, skatās, kā nu būs un studiju laikā, kādā no studiju kursiem iepazīstās ar šo te specialitāti un tad izvēlās. Nu, diemžēl ir arī tādi, kuri varbūt savu gala izvēli izdara jau, teiksim, pēdējā dienā, nobeidzot studijas, saņemot diplomu un tad, kad ir šis te rezidentūras konkurs, nu, tad arī izvēlās iešu laikam šeit. Bet vārdi viņš diemžēl, nu labi. Tas, es teiktu tā no profesionālā viedokļa, tas ir diemžēl, jo tie kolēģi, kuri laicīgi izdara savu izvēli, viņi daudz vairāk studiju laikā dara šīs nozeres specifikā, vai tā ir volontēšana, vai tā ir kāda pētniecība, vai tā ir vēl kāda papildus izglītība, papildus veids, kā tu padari savu šo te redzesloku šajā nozerē daudz, daudz plašāku. Un tie, kas to izdara pēdējā brīdī, viņiem nu, tāds šaurāks tad ir skatījums par šo nozeri. Dosim Andrei mikrofonu, tāpēc, ka es saprotu, jūs taču arī, laikam, tad iesaistāties vēlāk kādā brīdī palīdzot tiem nu, jauniešiem saprast, nu, uz kuru galu tālāk virzīties vai doties? Nu, principā ne tikai vēlāk, bet arī jau skolas laikā var pieteikties, piemēram, nezinu, 12. Klasē, varbūt 9. Klasē, kad tu domā, piemēram, vidusskolā, nu, nezinu, kurā virzienā iet, piņasim, eksaktā klasē, humanitārā klasē vai komerc klasē, nu, jau tad, piņasim, es pati atceros no savas 9. Klases, tu izpildi karjeras testu, padodās viss, interesē viss, nu, tā kā dari jebko, vai ne? Tad ir iespēja, nu, tā kā, piemēram, nezinu, arī, teiksim, pie mums Stradiņa universitātē jau, nu, tādā konkrētā, tādā jomā jau, nezinu, aprunāties vispirms, tā vienmēr tāda padziļināta arī intervija, ne tikai tāds pliks testiņš, teiksim, tā, jā, bet tas ir arī, nu, teiksim, saprast vispār, kas man patīk, kas man padodas arī, teiksim, jau pirmie divi runātāji minēja par šīm prasmēm, nu, tātad, piemēram, es nezinu, skatoties arī kaut kāds nākotnes prasmes vai vispār personības iezīmes, nezinu, vai es spēju, piemēram, nu, pārvaldīt pats savu stresu, piemēram, vai es varbūt ļoti ātri krītu panikā, piemēram, nezinu, kādā ļoti sarežģītā situācijā, vai atkal man vispār viegli ir ar cilvēkiem strādāt, varbūt man ir vieglāk strādāt, piemēram, ar, nezinu, ar datoru, ja, kur nav jākomunicē. Nu, tad, teiksim, jā, nu, jo agrāk tu par to sāc domāt, jo nav jā, gaida, jā, tas piektais, sastais rezidents. Jā, tā problēma ir tāda, kad ir viena laba lieta, ka tu zini, ko tu gribi, bet pēc jau tu šaubies, nu, kad tu saki, ka viss padodās, ko darīt, kad man liekas, nu, man nekas nepadodas, nu, tā kā nekas. Nu, uzņēmēja darbībā startupos ir tāds jēdziens fail fast, kļūdies ātri, nu, tad ej un mēģini, viņas man pašai gadījums ir tāds, ka esmu iestājusies pēc vidusskolas īsti nezinot, ko es gribu darīt, un pēc pirmā kursa aizgāju projām, un es ilgi īstenā pārdzīvoju, bet tu beigās saproti, jā, nu tu īsti neko varbūt dzīvē varbūt nevar nokavēt, kļūdīties ir ok, un te ir arī tas ļoti svarīgais moments, ka kāpēc tu to dari, vai tāpēc, ka viņas, nezinu, draugs aizgāja, piemēram, uz ārstiem, es arī iešu uz ārstiem, vai man ģimenē viss ir, vai tam līdzīgi. Nu, tad, te, piemēram, manā gadījumā vienmēr ir bijis tas, ka trūkst, varbūt, tāds, nu, vidusskolas laikā kāds, tāds, tā kā mentors, vai kāds pie kā iziet pajautāt, kā viņam liekas, varbūt, no mās, ja tev pašam jaunietim ir jāizdomā, ka tu īsti nevari, tā kā, varbūt tāpēc arī es esmu šeit, jā. Jo arī caur savām tām kļūdām es saprotu, cik tas īstenībā ir grūti. Bet arī, ja tikai, nu, tā, lai tādai bildes kopainai saprast, arī Stradiņu universitātē jau studējot ir vajadzīgs kāds, kas palīdz saprast tālāk, lūk, kurā virzienā doties, jā. Jā, pie mums arī nāk studenti, piemēram,
pavisam nesen bija man konsultācija multimediju studentiem, kas nav varbūt šodienas tēma, bet, piemēram, kur man iet praksē. Nu, tā tad es esmu pamēģinājis, tur dažādi priekšmeti, tur, nezinu, kaut kas ar foto, kaut kas ar video, un tad mēs sākam saprast, kas tev īsti no tā visu patīk. Jā, kādi ir tie uzņēmumi, kur tu gribētu strādāt, vai tā ir, es nezinu, tur startup vide vai liela organizācija, vai tu gribi būt pašnodarbinātais, nu, tā tad dažādi. Nu, labi. Lai būtu fizioterapeits, padodam mikrofonu šopus, arī ir jāstudē Stradiņu universitātē? Ne tikai. Es pat esmu absolvējusi arī Rīgas Stradiņu universitāti, bet ir vēl divas universitātes Latvijā. Viena ir Daugavpils universitāte, otra ir LSPA, jeb Latvijas sporta un pedagoģijas akadēmija, kurā arī var iegūt bakalaura grādu veselības aprūpē un arī pēc tam maģistra grādu. Sporta fizioterapijā vai veselības aprūpē. Kas ir fizioterapija? Es pieļauju, ka ne visi nemaz, nu, varas noteiktā vecumā nevajag uzreiz cilvēku neskatīt pie fizioterapeita. Jā, nu, man šķiet, ka šobrīd, ja salīdzinu, kā bija pirms 10 gadiem, tad fizioterapeiti iepazīst jau krietni agrāk, jau no pirmajām dzimšanas dienām, dažreiz ir nepieciešams arī zīdaiņiem fizioterapeits. Līdz ar to var iepazīties jau ļoti ātri, bet fizioterapeits ir funkcionālais speciālists, kurš ir atbildīgs arī par un palīdz cilvēkiem atgūt funkcionālās spējas, kad tās kādā brīdī ir zaudētas. Piemēram, pēc traumas, kājas lūzuma, pēc operācijas. Dažreiz arī trauma nav vajadzīga, varbūt sasāpās mugura vai kaklas bez īpašā iemesla. Un fizioterapeits ir tas speciālists, kurš tā tad izvērtē, kas tad ir noticis, pārbauda, apskatās, kā tam, kas tam cilvēkam sanāk, kas nesanāk, ko viņš var izdarīt, ko nevar, un tad palīdz sastādīt tātad programmu, aktivitāšu programmu, vai tā ir vingrošana, vai tas ir specifisks treniņš, ja mēs runājam par sportistiem, tad dažādi veidi aktivitāšu programmas, lai palīdzētu atveseļoties. Un tur ir vajadzīgas arī ļoti specifiskas zināšanas gan par tādu agarīnu audu dzīšanas procesiem, ja tā operācija ir bijusi tikko, vai trauma ir bijusi agrīna, ko mēs drīkstam ļoti agri darīt, un ko mēs drīkstam darīt, ja pacientam sāpes vai sūdzības ir ļoti ilgstošas, tātad tas lauks arī ir ļoti plašs un specifisks. Tāpat tās kā ārsti, nu ārsti specializējas jau rezidentūras laikā, fizioterapeiti to dara praktiski jau pēc studiju pabeigšanas, tad izvēlās vai strādā vairāk pediatrijā ar bērniem vai geriatrijā ar vecākiem cilvēkiem, traumatoloģija, ortopēdija, kardioloģija, tad ir ļoti daudz šie novirzieni, arī neiroloģija. Strādā vairāk ar pacientiem pēc insulta, pēc muguras smadziņu bojājumiem. Un tam līdzīgi. Kāpēc pati nolēmāt kļūt par fizioterapeitu? Nu, kas ir tas, kas pavēlkus ko tādu? Es arī esmu tas piemērs, kuriem ģimenē nav neviena medicīnas speciālista. Un mani pamudināja mana pieredzētā bērnības situācija, spēlēju basketbolu un salauzu kāju treniņa laikā, neveiksmīgi krītot. Un piedzīvo arī vairākas operācijas, un tad saskāros slimnīcā ar fizioterapeitu, un tas bija, nu, man tāda jauna pasaule, nekad neko par to nebiju dzirdējusi, tas bija 10. klasē, ja nemaldos, jā, un tad es ļoti, ļoti apzināti jau sāku sevi gatavot, es braucu arī uz Rīgas Stradiņu universitāti mācīties bioloģiju papildus, es zināju, ka tur man tas galvenais centralizētais eksāmens jākārto. Un tad, protams, biju priecīga, ka es esmu eksaktajā klasē ģimnāzijā iestājusies, jo tas man nāca par labu. Un, bet zinot no kursabiedriem un kolēģiem, tās situācijas ir dažādas. Citi izvēlas tāpēc, kad draugi paziņas iet, citi ir kaut ko pieredzējuši vai kaut ko par to dzirdējuši. Nu labi, un sociālais darbinieks savukārt, tas ir vēl kaut kas cits. Kas, Mārtiņ, jūsuprāt, nosaka šo aicinājumu? Nu, es domāju, ka mūsdienās jau nemēdz būt tāds tikai viens vienīgs iemesls, ne attiecībā uz ārsta profesiju, ne uz sociālā darbinieka. Drīzāk tas ir kāds apstākļu kopums,
Un es arī klausoties kolēģos, gribu teikt, ka visdrīz, nu, ja es arī domāju par to, kas varētu būt tie daži iemesli arī attiecībā uz manu pieredzi. Nu, viens noteikti iemesls ir tāds, ka sociālā darba profesija piedāvā plašu priekšmetu spektru. Un, respektīvi, sociālais darbs ir profesija, kas integrē sevī vairākas citas zinātņu nozares. Psiholoģija, socioloģija, politoloģija, zināšanas par to. Respektīvi, kāpēc tā? Tāpēc, ka sociālais darbs ir attiecība profesija. Sociālai, ko tas nozīmē attiecība? Tas ir cilvēka mijiedarbība dažādos kontekstos. Cilvēka mijiedarbība ģimenē, cilvēka mijiedarbība savā kopienā, cilvēka mijiedarbība darba vietā, arī attiecībās ar valsts pārvaldes iestādēm. Un īstenībā jāsaka godīgi, ka sociālais darbs nemaz nav tik tālu no veselības aprūpes. Varētu teikt, sociālais darbs īstenībā ir izaudzis no veselības aprūpes. Un tas tātad pirmā grāmata par sociālo darbu saucās Mērijas Ričmondas sociālā diagnoze. Viņi bija ārsti, kuri varētu teikt, kā mūsdienās teikt, pildīja vai nu pediatra vai ģimenes ārsta, nu teiksim tās funkcijas, un viņi vienā brīdī konstatēja, ka pie viņas atgriežās cilvēki ar vienām un tām pašām slimībām, viņi apmeklējot redzēja, ka tas ir bieži vien šīs slimības rodās ne tik daudz pašas par sevi, bet tāpēc, ka ir dažādi veidi sociālie apstākļi, kāpēc viņi atkārtojās. Un šos sociālos apstākļus var vairāk asociēt uz personu. Tātad, piemēram, kaut kādas vai nu ieradumi, vai nu zināšana trūkums, vai nu, teiksim, kaut kāda īpaša pieeja, ja? Vai, un tam līdzīgi. Vai arī attiecās uz tādiem makro apstākļiem, uz sabiedrībā valdošiem aizspriedumiem, iespēju trūkumu un tā tālāk. Un kā jūs redzat, tā sociālais darbs tāpēc arī izveidojās par tādu attiecību profesiju, lai identificētu to, kāpēc daži cilvēki spēj šajos apstākļos apmierināt savas fiziskās, psiholoģiskās, sociālās vajadzības, bet ir kaut kāds noteikts apstākļu kopums, kāpēc daži cilvēki to nespēj. Un līdz ar to sociālais darbs ir profesija, kurā ir jābūt, sociālam darbiniekam ir jābūt zināšanām, varētu teikt, par ļoti dažādiem sabiedriskās dzīves aspektiem, varbūt ne padziļinātā, teiksim, ļoti padziļināta, bet, teiksim, vispārīgā veidā. Tādā ziņā sociālam darbiniekam ir jābūt spējīgam arī, piemēram, ejot ģimenei ar bērniem iekšā redzēt, ka varbūt šeit ir nepieciešama ģimenes ārsta palīdzība. Ja vecāki paši to neatpazīst, ja, tad un jāspēj identificēt arī, kāpēc cilvēki paši neatpazīst situācijas, kas sabiedrībā šķiet normāls. Līdz ar to, tāpēc es grūti ir pateikt divos vārdos arī izstāstīt par šo plašo zināšanu kopumu. Bet tāds priekšstats vispār, jo es pieļauju, nu tāds, ja mēs tā esam skolēni, ko dara sociālais, nu kas ir sociālais, ko dara sociālais darbinieks? Ko viņš nu tā uzzīmēt mums tādu ikdienu? Jā, tātad pirmkārt, izejot no tā, ko es iepriekš teicu, sociālo darbu var veikt vairākos līmeņos. Jā. Mikro līmenis ir tā saucamais personiskais līmenis, ģimene, persona, kas netiek ar kaut kādām saviem dzīves uzdevumiem galā. Tātad sociālam darbiniekam strādājot šajā līmenī ir jāsaprot, kā funkcionē persona, sākot ar fizisko funkcionēšanu, jo respektīvi no cilvēka, ja cilvēks ir slims vai invalīds, no viņa nevar prasīt tieši to pašu, piemēram, stāties darba attiecībās, būt produktīvam, ir jānovērš no sākuma šis pamats sakrat. Tad palīdzēt konkrētam cilvēkam. Nē, tas ir viens palīdzēt jā. Konkrētam cilvēkam, bet palīdzēt ko? Mm-hmm, palīdzēt jā. Saprast, jā. Kāpēc, kas ir tie iemesli un cēloņi, kuri traucē būt, nu, zināma mērā pašpietiekamam, traucē izpildīt tos dzīves uzdevumus, ar kuriem citi cilvēki tiek galā. Bet tie var būt gan veselības problēmas, gan dažādas cita veida problēmas, nu, kurās nāk sociālais darbinieks. Veselības klāt. Problēmas jau sociālais darbinieks nerisina. Nu jā, sociālais darbinieks var palīdz identificēt, ja cilvēks pats to nesaprot. Mm-hmm. Tāpēc, ka nu, te vajag saprast to aspektu, ka lielākā daļa sabiedrībā dzīvojošie cilvēki, nu, tas ir mūsu līdzcilvēki, spēj paši nodrošināt savus biofiziskās, psiholoģiskās, sociālās vajadzības. Tas ir tas, ko sociālajā darbā sauc par sociālo funkcionēšanu.
Sociālie darbinieki iesaistās tad, kad kaut kādu iemeslu dēļ ir traucēta sociālā funkcionēšana. Mūsu uzdevums ir saprast, kas ir tie cēloņi. Nu, ja, piemēram, es skatos no bērnu viedokļa, man droši vien saskarsme sociālā darbinieka ir tad tajā brīdī, ja es nemāku uzvesties. Un tad man saka, jā, ja tu tā, es te uzliksim uzskaitē, un pie tevis nāk sociālais darbinieks. Un sociālais darbs ir atbalsta profesija. Ja? Sociālā, tādā veidā mēs nu, jā, ir dažādi mīti. Tas, ar citu, ko jūs teicām, ir viens no, nodemonstrējāt, ir viens no mītiem, ka sociālais darbs ir kontrolētājs. Savā ziņā īstenībā tā, tas ir sabiedrības spiediens sociālam darbam kā profesijai, lai mēs kļūstam par kontrolētājiem, bet sociālais darbs ir palīdzošas darbības, kas nozīmē, ja mēs identificē, pareizāk sakot, ne jau sociālais darbinieks identificē to, ka, piemēram, bērnam ir uzdības traucējumi skolā, to identificē, personāls skolā visdrīzāk, vai to identificē ģimenes ārstē vecāki. Un ja sociālais darbinieks par šādu situāciju uzina, mūsu uzdevums ir saprast, kas notiek ģimenē, kas ir tie iemesli, kas ietekmē uzvedību. Respektīvi, uzvedība jau ir tikai ārēji novērojamās sekas. Sociālā darbinieka uzdevums ir saprast, kas ir tie cēloņi, jo visbiežāk aiz teiksim, sociāli nepieņemams uzvedības slēpjās vainu, teiksim, vecāku uzmanības trūkums vai vecāku prasmi, drums kaut kādas problēmas ģimenē bieži vien atkarību problēmas, vardarbības problēmas vai arī vienkārši, ka vecāki nezin, ko noteiktā situācijā darīt. Mūsu atskaites punkts ir zināmā mērā arī tas, kas notiek cilvēku dzīves cikla laikā. Nu, tie ir tie dzīves cikla uzdevumi un sociālās lomas, kuras mēs novērojam, vai šos uzdevumus var bērns, vecāki, pusaudzis, pieaudzis cilvēks vai vecs cilvēks izpildīt. Un ja viņš pats var izpildīt, to sauc par sociālās funkcionēšanas spējām. Ja viņš nevar izpildīt, tad attiecīgi kopā ar šo personu tiek meklēti iemesli, jo sociālais darbinieks tā cilvēka vietā neko nevar izdarīt. Vienīgais patiecībā uz bērniem ir cita lieta, ka pastāv tādi bērnu tiesību standarti. Bērnu apstākļi, atbilstoši apstākļi standarti sociālam darbiniekam ir jāpārzina, kas kādi šie standarti ir, jo, ja ir novirz no šiem standartiem, tad ir bērntiesība aizsardzības iestādes, sākot ar policiju, bāriņties, bērntiesība aizsardzības inspekcija, kuras ir jāiesaista, lai viņi pieņem lēmumu. Sociālais darbinieks neizņem bērnu no ģimenes, bet viņš identificē šos, palīdz vecākiem ievērot bērntiesības, bet ja notiek novērot ļaunprātīgu izmantošanu vai arī totāli bērntiesību neievērošanu, mūsu pienākums pēc likuma ir informēt tos, kuriem tad attiecīgi ir jārīkojas. Nu, atsakot, pabeidzot to un tā te jau tālāk uz priekšu, man tā bilde veidojas apmēram tāda. Kamēr Kārls tur man palīdz vien konkrētu slimību ārstēt. Nav. Jā. Jā, tad labo. Nē, nu kāpēc? Tāpēc, ka ārsta uzdevums nav ārstēt konkrētu slimību. Ārsts skatās uz cilvēku kā veselumu. Un jebkurā augstskolā, un arī es esmu pabeidzis augstskolas Radiņu universitāti, tad mēs mācamies ārstēt cilvēku kā veselumu. Tas nozīmē, ka es nepaskatos, tev ir naga problēma, es ārstēšu naga problēmu. Es redzu visu to kobildi, tas būtu tas veids, kā ārstam būtu jāstrādā. Un jāņem vērā dažādi faktori, tajā skaitā arī psihoemocionālie faktori, sociālie faktori, par kuriem tiek minēts. Un, protams, no lielākais uzsvers ir uz veselības faktoriem ar konkrētu slimību ārstējot. Nu jā, nu, kas nozīmē, es šodien biju pie kardiologa, viņš man jau bišķi neiroloģijā jau sāk ārstēt. No, nu, viņam ir jāņem vērā tie faktori, viņš nevar neņemt vērā, un ja viņš redz, ka tur ir liels problēmas, tad minimums, ko viņš pasaka, jums vajadzētu aiziet pie neirologa. Vai, nu jā, tad savukārt, ja runājam par nu, fizioterapiju, nu, tas ir tā, tāda palīdzība, nu, kaut kādā brīdī, kad nav lāga fiziski kaut kas, vai ne, nu tā, nu, kad nav kaut kas lāga fiziski. Jā, un ne tikai. Kā arī, jūs visi negribat piekrist? Arī fizioterapeiti, tāpat tās kā ārsti strādā ar cilvēku kā vienu veselumu, un fiziskais ķermenis nav atdalāms atsevišķi no visa pārējā cilvēka. Un mēs to arī saucam par biopsihosociālo modeli, kurš tātad tiek izmantots pacientu izvērtējot un ar viņu runājoties, bet, protams, ka pamata ir šīs fiziskās problēmas. Jā. Bet, nu, savukārt, ja runājam par sociālo, nu, tas ir vēl plašāk, te nav runa par tik daudz, varbūt arī par veselību, vai ne, bet te jau ir, nu, tāds
pavisam plašais skats, sabiedrība, ģimene, viss kopā. Tāpēc jau tas ir sociālais darbs. Tātad darbs nozīmē, ka ir mums nepietiek, zināmā, nu, nepietiek, ja mēs vienkārši novērojam un konstatējam. Sociālā darba būtība ir piedāvāta intervence. Intervence nozīmē to, ka sociālais darbinieks, balstoties saviem novērojumiem, tās informācijas, ko mēs iegūstam no klientas un no klienta, izturēšanās viņam, viņa vidē, tātad parasti sociālais darbinieks iet uz māju un skatās, kā klients izturās vidē, kāda ir šī vide, vai viņa atbilst pamatvajadzību nodrošināšanai. Tātad sociālā, es jau varreiz, sociālais darbinieks novērtē klienta paša iztura uzvedību, tātad, un kas to ietekmē, kāda ir sociālās vides, ko nozīmē sociālā vide? Sociālā vide nozīmē, klienta attiecības dažādos kontekstos. Tas nozīmē, vai viņam vispār ir attiecības, tās ir atbalsts sistēmas. Nu, tie sarežģītie vārdi, vienkārši sakot, pieņemsim, vai klientam ir ģimenē labas attiecības. Ja viņas ir labas, vai viņam ir atbalsta sistēmas, vai viņam, piemēram, ir vecmāmiņas, draugi, tas, kas mums katram cilvēkam dabiski ikdienā veidojās, arī darba kolektīvs, zināmā mērā, ir atbalsta sistēma, jo pirmkārt jau darbs dod ienākumu avotu, bet darbs dod arī gandarījumu, produktivitāti. Mēs skatāmies, vai šīs attiecības ir veselīgas. Un ja tātad šo attiecību veselīgums ir apšaubāms, tas varētu būt kāds iemesls, kāpēc cilvēks, piemēram, nespēja vai nu nodrošināt savas fiziskās vajadzības. Nu, vienkārši tas ir īstenībā visacīm redzamākā lieta, kāpēc reizēm nosūt pie sociālā darbinieka, tāpēc, ka redziet, bērns ir nepaēdis, vai viņš ir nemazgājies, vai tur netiek galā ar kaut kādiem komunālo maksājumu rēķiniem. Vienkārši tā ir tāda acīm redzama problēma. Daudz mazāk redzams problēmas ir tās, kas veido šo psiholoģisko klimatu vecāku, teiksim, prasmes, teiksim, vai ir vai nav, piemēram, nu, kā saka, citi pozitīvi kontakti, un, jo, piemēram, runājot par veciem cilvēkiem, vecu cilvēku, viena no problēmām ir sociālā izolētība. Ja ir normāli, ja ir ģimenes locekļi, tuvinieki, draugi, ja, tad šī problēma nepastāv, bet mūsdienās, kad pilsēta, ko veido pilsēta vide ar, nu, ar distanci, gan fizisku, gan psiholoģisku distanci, ir jāsāk veidot risinājumu, ko mēs arī bieži vien veidojam kā sociālos pakalpojumus. Bet tas iemesls ir tāpēc, ka, lai mēs saprastu, nu, kas ir tas brīdis, kurā kāds, kurš sēž vidusskolas solā, saka, es gribu kļūt par sociālo darbinieku. Nu, tas ir tāds, kurš saka, nu, ka tu gribi palīdzēt kādiem, vienalga, vai tie vienauģi, vai tie ir kādi vecāku gadagājumu cilvēki, nu, ka tu gribi, nu, tā kā būt, nu, palīdzēt viņiem. Jā, to parasti min kā to galveno, tas sakalīt viens tas tā kā stereotipiskais jā. Tekstā, pat kā jābūt empātiskam, protams, šīs ir īpašības, kurām ir visdrīzāk tās palīdzēs būt labam sociālam darbiniekam, tomēr jāatcerās, ka es domāju, līdzīgi kā ārstam ir jāpārzina organismu funkcionēšanu un dažādu orgānu, un tieši tā mūsdienās tas tiek prasa arī kontekstu, kādā šis organisms funkcionē. Es domāju, arī ārējos apstākļus, ja ne tikai vai kas pareizi, tāpat arī sociālam darbiniekam tiek prasīts noteikti zināšanu kopums par to, kā funkcionē cilvēks, Kā cilvēks kā sistēma, cilvēks ģimenē, cilvēks sabiedrībā un sabiedrība kopumā. Tas ir skaidrs, jā, es tikai domāju, nu, kas ir tas stimuls, vai vispār, un to pat tūlīt jautāšu par mediķiem, nu, interese par sociālajiem darbiniekiem, nu, tā kā ir par studēt, mācīties, kļūt par sociālo darbinieku, kā jūs vērtētu? Nu, Stradiņu universitātē ir studiju programma sociālajiem darbiniekiem, un interese parasti, nu, viņa ir. Drīzāk varētu teikt, ka šīs te vietas, ir īpašas valsts budžeta vietas, ir nepietiekamā apmērā, teiksim, viņas ir mazāk nekā ir pieprasījums pēc studentiem, jo sociālo pakalpojumu nozara, kas ir, nu, sociālā darba sastāvdaļa, ir viena no tām, kas visstraujāk izplatās. Nu, tāpēc vienkārši viena apstākļa dēļ, jo Latvijā sociālais darbs ir jauna profesija, un sociālie pakalpojumi Padomju Savienībā vispār nepastāvēja kā tādi. Un līdz ar to šobrīd mēs iedzinām, zināmā mērā, to, kā tas ir Eiropā, kāda izpratne veidojās, un tas pieprasījums pēc sociālo pakalpojumu nodrošināšanas palielinās. Bet, ja jūs prasat interesi,
Es teiktu tā, ja skolniekam ir plašs interešu loks sociālo zinātņu jomā, tāds plašs spektrs, ja viņam ir vēlme palīdzēt cilvēkiem, bet palīdzēt nevis vienkārši kā brīvprātīgajiem, bet palīdzēt apzināti, spējot analizēt, kas notiek cilvēku dzīvēs, kas notiek sabiedrībā, respektīvi spēt iedziļināties, jo tas prasa zinām bezkaislīgi. Nu, es atvainojos par salīdzinājumu, tāpat arī ķirurgam ir, viņš nedrīkst raudāt, tad, ka viņš griež nost kaut ko, jā, teiksim, tas ir nepareizi, tāpat arī sociālajiem darbiniekam, ja viņš saskarās ar tām dzīves grūtībām, ar kurām ir sastapušies cilvēki, vardarbība, alkoholisms, kas ir bieži vien nepatīkami ļoti daudziem redzēt, Viņam ir jāspēj arī šādā situācijā bezkaislīgi spēt analizēt, kas notiek tajā brīdī ar konkrēto cilvēku, ar viņu ģimeni, ar viņu resursiem, un jāspēj arī palīdzēt saskatīt šos resursus ar vēsu prātu. Par mediķiem runājot, nu, ir taču tā, ka tā interese ir vai ne par studijām? Jūs teicāt, ka 2 minūšu laikā jāpaspēj uz jaunoto akadēmiju pieslēgties. Jā, par medicīnas programmu ir interese katru gadu. Mēs varam skatīties uz statistiku, pēdējo 2-3 gadu statistiku, tad redzam, ka uz vienu budžeta vietu ir konkurss, un uz šo vietu pretendē apmēram 4-5 gribētāji. 4-5 reflektanti uz vienu budžetu vietu. Tā ka tas ir viens no lielākajiem konkursiem veselības aprūpē. Tas nav lielākais, ir mums veselības aprūpē arī programmas, kur ir lielāki šie te konkursi, bet tas tomēr ir. Es to jautāju no tādu viedokļu, cik tas atbaida, jo te mums no jautātājiem, es droši vien tādu atgādināšu savukārt tiem skatītājiem, kas mums ir pieslēgušies, ka ir iespēja uzdot savus jautājumus, jā, tad pieslēdzoties caur vietni slido.com, jā, slido.com, restīt 414, un tad jūs esat iekšā šajā diskusijā ar jautājumiem. Te viens prasa, cik tad maksā studijas, lai iegūtu ārsta profesijas, jo viena lieta ir budžeta vietas, bet var jau taču arī pats maksāt, vai ne? Jā, medicīnas programmā ir pieejams arī maksas vietas, un katru gadu šīs maksas vietas arī piešķir. Maksa par vienu akadēmisko gadu ir apmēram 3,5 tūkstoši eiro. Bet noteikti var detalizētāk informāciju arī redzēt, apskatīties arī SUMA aizlapā, kur ir medicīnas programma. Bet tas ir 3600 eiro. Jā. Bet ir gan vieni, gan otri studēt gribētāji. Ja? Gan ir gan vieni, gan otri studēt gribētāji, bet noteikti, ja šis ir kolēģis, kurš mācās vidusskolā un ir 10. Klasē, tad noteikti jāizmanto visas tās iespējas, lai sagatavotos kārtīgi centralizētajiem eksāmeniem, lai nokārtot centralizētos eksāmenus, iestāties, piemēram, sagatavošanās kursos ķīmijā, bioloģijā, šeit pat arī universitātē. Es pats savu laiku 2004. Gadā šos kursus pabeidzu, lai labāk nokārtot šo centralizēto eksāmenu. Es nezinu, vai Kārls ir izmantojis arī, jā, Kārls arī māja. Un tādā veidā mēs šie kursi ļoti, ļoti palīdzēja, un mēs uzlabojam savu šo centralizētu eksāmenu vērtējumu un esam konkursa augšgalā un neuztraucamies vairs par maksām, bet lai par to uztraucās pārējiem. Jā, šis ir svarīgs jautājums. Jā, es gribēju vienkārši dokumentēt, jo ir redzējis, te minēja kāds, ka studējot medicīnu, tad ir jāmācās eksaktajā klasē. Es mācījos humanitārajā klasē, mācījos klasē, kur bija jāmācās ļoti daudz valodas, un man bioloģija ķīmija bija gadu, bet lai tiktu medicīnas fakultātē, bija jāliek gan bioloģijas ķīmijas eksāmens un bija jābūt arī fizikas eksāmenam vai jāpabeidz fizikas kursus Stradiņu universitātē. Līdz ar to es visu gāju šo te cauri un tajos kursos tā bija mana jaunā mediķu akadēmija. Es sapratu, kāda ir tā studiju vide, jo tas notika anatomikumā un šeit Dzirdziemielā, un ar lielu pietāti mēs gājām cauri anatomikumam, kur mēs zinājām, ka notiek sekcijas, un man likās tāda, nu, viss tā baisi, un kas nu tur ir, un tas noslēpums lielais, bet tas, ko es gribēju pateikt, ir, kad es atceros, man vidusskolas laikā bija tā doma, tajā laikā maksāja studēt medicīnu 5000 lati,
gadā. Tas bija diezgan daudz. Daudz, jā. Jā, un es atceros, kad es domāju, te ir ļoti daudz budžeta vietas. Patiesībā, ja es labi pabeidzu vidusskolu un labi nokārtoju eksāmenus, es nopelnīju 30 tūkstoši slats. Un tad es tā domāju, ka īstenībā tam arī ir jābūt lielam stimulam, jo tā labā mācīšanās vidusskolā pēc tam jums dod budžeta vietu augstskolā un Stradiņu universitātē budžeta vietu tu nezaudē, ja nu vienīgi tu neizkrīt no augstskolas, kas arī ir iespējams, bet to budžeta vietu, kā tu iegūsti, tu turpini mācīties un tu būtībā esi jau investējis lielu naudas summu sev turpmākajā nākotnē. Jā, tas jautājums par tām šaubām, es atgriezīšos atpakaļ pie Andras. Tas ir tāds, kāda jau nobaida tajā brīdī, bet es netikšu 1-4 budžeta vietas, un tur cik tur tūkstoši jāmaksā gadā, nemaz nesākšu. Nav tā, ka tas ir būtisks arguments. Jā, protams, un bailes vispār ir tāda tēma, man liekas, ka vienas ir bailes no tā, ka man neizdosies, bailes es netikšu iekšā, man būs jāmaksā un vispārējais. Savukārt otrs varbūt bailes arī no tā, ka man izdosies. Es tagad tieku iekšā, ko tagad es mācos 6 gadus un tad vēl rezidentūrā un es vispār neredzu no jaunības neko un tam līdzīgi. Un tās bailes arī ir tādas, ka principā mēs sākam uz to, ka mēs skatāmies iekšiņā sev, ja es tāpēc saku. Tas, kas mums padodās, tas, kas mums patīk, es jautāju apkārtējiem, kā viņiem liekas, kas man padodās, ko viņi par mani domā, un tādā veidā es principā arī ceļu pats to savu, teiksim, arī pašapziņu, jo bez tās pašapziņas, tad es varu visu mūžu dzīvot tādu, mazais nabadziņš, kuram nekas nesanāk un nav jau jēga mēģināt. Es vienmēr saku, ka ir jēga mēģināt arī tad, ja tev liekas, ka, es nezinu, vispārējie būs labāki, nezinu, netiks iekšā, sapratīsi, vajadzēja varbūt vēl bišķi piemācīties. Tātad ir, var, man liekas, vēlreiz kārtot arī centralizēto eksāmenu, pārlikt stāties vēlreiz iekšā, saprast par to gadu, kas man ir jāuzlabo, kas man trūkst un tam līdzīgi. Un te ir tas stāsts, pieņemsim, par motivāciju, kad jā, es to vidusskolā varu sākt jau lēnām audzēt, es varu iet parunāties ar gudriem cilvēkiem, man liekas, ka arī tāpat vienkārši, nezinu, Facebookā uzsist kādam medicīnas studentam, ja kā tad tur ir un tam līdzīgi, un vispār, jā, arī, teiksim, par sociālo darbu runājot, es pati skatos, es arī esmu pabeigusi sociālā darba programmu, un mana interese vispār ir sākusies, man liekas, 15 gadu vecumā, kad es biju Sarkanā krustā nodaļā vietējā. Un mēs braucām uz veco ļaužu aprūpes namiem un bērnu namiem un tam līdzīgi. Un, protams, jā, kā brīvprātīgais, bet es redzēju to ikdienu, kas tur, kā cilvēki dzīvo, kas varbūt trūkst, un man likās, es varu izdarīt labāk. Un tā arī varētu būt tāda motivācija, teiksim, nezinu, aizēju vienreiz uz slimnīcu, nogaidu rindā un saprotu, ka varbūt ārsts, kurš tev kaut ko izskaidro, nevis vienkārši pieņemsim uzrakstu recepti, ka tas arī varbūt tāds stimuls, ka jā, reku ir man tā mana tā sapratne, ka es varu, un es varu labāk, vai es varu, vai vienkārši man ir tādas, nezinu, cilvēku prasmes, vai emocionālā inteliģence, vai tam līdzīgi, man patīk, es nezinu, sarunāties cilvēkiem, mēģināt atvieglot viņu ciešanas, vai tam līdzīgi. Bet te viens jautājums no mūsu skatītājiem, ja karjeras tests nesakrīt ar manām interesēm, tad kam ticēt? Protams, ka interesēm, jā, man te čuks priekšā, bet karjeras tests jau ir tikai viens instruments, un tāpēc jau, pieņemsim, arī ir svarīga tāda padziļināta saruna, un tā nav tikai viena saruna, tas būs saruna cikls, un principā nāc pie karjeras speciālisti tik ilgi, kamēr tu neesi ticis skaidrībā, tā līdz kaula dziļumam, vismaz es pati tā strādāju, un man pašai patīk tā riktīgi izurķēt, jā, ierakties dziļumā, bet lēmumu jau tāpat pieņem cilvēks pats,
Un tas, ka labi, jā, mums ir vecāki, kas varbūt maksā studiju maksu un tamlīdzīgi, bet cik mums daudz nav stāsti, kad, nezinu, cilvēki ir aizgājuši uz juristiem, ekonomistiem, bet tam īstenībā sirds lieta ir kaut kur citur, bet nu, tāpēc, ka vecāki apmaksāja. Jā, nu tā kā tie instrumenti ir ļoti, ļoti daudz un dažādi un karjeras tests ir, viens no, un es teiktu arī, nezinu, ir dažādi psiholoģiskie testi, ir varbūt arī kaut kādas simulācijas, piemēram, tā patikot vai jaunā medita akadēmija, tur jau tu vari saprast, vai tu vispār tajā vidē jūties, nu, tā kā tāds zivs ūdenī vai tam līdzīgi, vai tev atkal liekas, nē, es laikam tomēr labāk būšu pacients, kurš iespiņasim pie fizioterapeiti, ja uzlabot savu veselību. Tā kā, jā, nu, jo tā, teiksim, tā testēšana, jā, tā tad kļūdies ātri, jo tā ir tuvāka tai darba videi, tā tad ne tikai papīrs vai kaut kādu testiņu datorā aizpildi, jo viņa ir, tu, es nezinu, jākot vai kaut kāds ēnu dienas vai kaut kas tamlīdzīgs, kur man jau bišķi ir tāds padziļinātāks tas iespējas, jo tas ir tāds vērtīgāks un noderīgāks, bet, principā, jā, lēmumu pieņem cilvēks pats. Bet par tām nepieciešamajām īpašībām, tas ir tāds jautājums, kas droši vien jau katram, kurš ir tādās krustcelēs par nākotnes izvēles, šķiet svarīgs jautājums. Kārli, sākuši tomēr, nu, lai, nu tavuprāt, kas, nu, nu, kas būtu jābūt, kādam man būtu jābūt, lai es varētu, es nevarēšu kļūst par ārstu vairs, bet... Par ārstu jau var vēl kļūt, bet tikai tad tas būs varbūt savu zināšanu apmierināšanai, bet nu būtībā ir tā, ka ja mēs tā runājam, kādām īpašībām vajadzētu piemist jaunam ārstam, kurš vēlās kļūt, tad noteikti tā ir vēlme izzināt, zināt un mācīties, bez tās viennozīmīgi tas nu nekur, ne, nu, ārsta profesija bez šīs mācīšanās spējas nebūs iespējama cilvēku mīlestība, bet ar to es domāju, ka ir jābūt nu, patikai un vēlmē strādāt ar cilvēkiem. Ja nav ikdienā patika saskarties ar cilvēkiem, protams, ir arī tādas medicīnas profesijas, kur nav jāsaskarās tik daudz ar pacientu, bet tik un tā tad ir nu, ļoti grūti strādāt, ja nav šī patika ar šo cilvēku sastrādāties un viņam palīdzēt. Un, protams, ir jābūt arī nu, zināmā mērā tādai nosvērtībai, jo ārsta profesijā nedar tāda mētāšanās, lēkāšana no viens puses uz otru puses, nu, tu nokoncentrējies uz vienu un to arī dari. Bet tas, ko es jau arī klausies šajā diskusijā, gribēju pieminēt, ir, kad studentiem uzsākot studijas, nu, patiesībā tie, kuri vēlās kļūt par ārstiem, ir jāsaprot, ka tā nav profesija, tas ir dzīvesveids. Tas patiešām ir dzīvesveids, jo, nu, lai cik skarbi tas neizklausītos, uzsākot studijas pirmajā, otrajā gadā izmaļās caur gaļas mašīnu tas cilvēks. Nu, viņš iziet cauri kaut kādam jaunam dzīves posmam, kur viņš saprot, kā nu tagad būs. Un patiesībā tas draugu loks, kolēģu loks mainās 6 gadu garumā un izklausās no viens puses briesmīgi tas, ko es saku, jo liela daļa no tiem cilvēkiem, kur ir šobrīd jums apkārt, viņi pēc 6 gadiem vairāk nebūs Tāpēc. Jums apkārt. Tāpēc, ka tas tā prasība, ko no tevis prasa medicīnas studijas, ir tik lielas, ka īstenībā nav jau baigi daudz tā brīvā laika, lai tu tur varētu, jo iet ārpusē, nezinu, kaut ko vēl papildus ļoti daudz darīt. Līdz ar to veidojas jaunas draudzības, jauna nostāja un 6 gadu laikā tu patiešām izzēji no universitātes ar jaunu piegājienu, domas piegājienu. Līdz ar to tas, kas pašās beigās ir, tad tu no vienas puses esi izmainīts, bet tev ir iedot arī spēja un tā spēja maksā kaut ko. Un šajā gadījumā tā spēja maksā tev pielāgošanās kļūt par ārstu. Bet kas tad šī spēja ir? Spēja ir ienākot, piemēram, cilvēkam, nu mēs šeit šajā telpā pieņemsim visi atrodamies, tad ārstam ir tā spēja paskatīties cilvēku, paskatīties, kā viņš komunicē, kā viņš runā, kā izskatās viņa mati, nagi, nezinu, ārējās pazīmes, un jau pateikt, kādas ir problēmas, veselības problēmas. Tātad tur varētu būt aknu patoloģija, tur varētu būt nieru patoloģija, sirds patoloģija, un šādas lietas ir ļoti, ļoti tādas spilgtas, kas ieinteresē. Un patiesībā, ja grib saprast, ko dara ārsts, no ārsts pa lielam dara divas lietas.
Viņš vai nu diagnosticē slimību, mēģina atrast, kas tā par slimību, vai arī ārstē. Tātad tas ir divas lietas, uz ko visa medicīna ir vērsta. Un ja grib paskatīties, kā tas notiek, jāskatās doktors Hauss, lai saprastu, kā diagnosticē, jo patiešām tā arī notiek. Tu rocies, domā un palīdzi. Un Grey's Anatomy, ja grib redzēt, kā ārstē, ļoti tā rokām iekšā. Nu, labi. Skadiņa kungs, jūs jau arī sākāt runāt, ka tās īpašības noteikti ir vajadzīgas. Nu, miniet, turpiniet. Es noteikti pilnībā piekrītu Kārlim, bet es vēl arī noteikti gribētu piemest pāris klāt. Un pirmā tā būtu mērķtiecība. Man liekas, ka visiem studenti gribētājiem ir jāsaprot, ka ir tas lielais mērķis pabeigt un iegūt to diplomu, bet studiju laikā vēl ir jānosprauš tie mazie milestone, mazie tie mērķīši pabeigt pirmo gadu, pabeigt otro gadu, varbūt pabeigt kādu kolokviju, varbūt nokārtot kādu eksāmenu. Un tikai tad, ja mēs esam tādi mērķtiecīgi, ejam uz to mērķi, tad arī mums viņu vislabāk arī sasniegsim, nokļūsim līdz tam, neskatoties uz kādiem, neskatoties uz visiem tiem šķēršļiem, varbūt, ko Kārs minēja, ja, garās naktis mācīties, ja, garie vakari pie datora vai pie grāmatām un tā joprojām. Vēl es uzskatu, ka motivētiem ir jābūt jaunajiem kolēģiem, kuri iestājās. Motivācija savā veidā iet paralēli kopā ar to mērķtiecību, un ļoti bieži mēs redzam tos jaunos kolēģus, kuri galvenā motivācija ir palīdzēt, ja, saprast arī ir tādi, kuri vēlas saprast, diezgan bieži arī ir jaunie kolēģi, kuri iestājas ārstniecībā, medicīnā, tikai tāpēc, ka viņiem pašiem ir patoloģija, un viņi grib izprast jāso savu slimību, savu šo te patoloģiju. Nu, un nākamais un noslēdzošais arī ļoti būtisks ir augstas darbspējas. Studentam no pirmā studiju gada ir jāsaprot, ka jāiegulda būs ļoti milzīgs darbs. Dienu no dienas, mēnesi no mēneša, gada no gada. Un šīs darbspējas būs jāiegulda visu savu atlikušos dzīvi. Kārs jau teica, ka ārsta profesija tā ir mūža izglītība. Mēs mācamies katru dienu, mēs apdeitojamies katru dienu, noteikti kā pacienti. Skatoties no pacientu skatu punkta, mēs gribētu iet pie tāda ārsta, kurš ir apdeitu uztaisījis savā softvērā, ārstē pēc jaunākām metodēm un ārstē pēc jaunākām un diagnosticē pēc jaunākām metodēm. Mēs noteikti varētu pajautāt Kārlim, cik daudz viņš ir jaunākās publikācijas šī mēneša laikā izlasījis. Es domāju, tur desmitiem, varbūt līdz pat simtiem būtu aizgājis, jo tā ir tā mūža izglītība. Visi sagatavošanas, sertifikācijas kursi un lekcijas un tā joprojām. Tas ir laiks, kas būs jāpavada arī pēc tam, kad ir saņemt šis te diploms. Un vēl es jaunajiem kolēģiem arī gribētu pateikt, ka ir jāsaprot vēl pirms tu iestājies, ka tomēr universitāte tā ir pilnīgi cita vide. Tā vairs nav skola, kur ir klases audzinātāja, tā nav skola, kur ir direktore, kur, nu, vairāk vai mazāk seko līdzi tavām tām sekmēm. Pieskata, jā. Ja nu kaut kāda problēma ir, tad tur ieraksta e-klasē kādu īziņu mammai vai tētim, un tad tā situācija kaut kādā veidā atrisinās. Bet šeit tomēr ieejot universitātē mēs esam patstāvīgi, mēs patstāvīgi risinam dažādas problēmas, ja tādas rodas, mēs esam paši atbildīgi par tiem izdarītajiem darbiem vai nedarbiem, ja, ja kāda nesekmīgs vērtējums ir, un tad paši domājam, kā mēs to situāciju labosim, kā mēs labosim vērtējumu un ko mēs no tā iegūsim, kā mēs no tā iemācīsimies un kā mēs tad dzīvosim un studēsim tālāk. Atsakot, Ingris parūpējās, lai nenāk slīņš uzreiz, lai nav tik liels nevajadzīgs konkurss. Es noteikti šobrīd arī saku jauno mediķu akadēmijā, jo ir tiešām tā pieredze, ka ir daļa, es neteikšu, ka visi, bet ir daļa studentu,
Par laimi tā atkal ir mazākā daļa studentu, kas pēc pirmajiem diviem studiju mēnešiem, varbūt pēc pirmā studiju mēneša, varbūt pēc pirmā semestra pasaka, zini, es tomēr sapratu medicīnu, tā nav manē, ja? Es nevaru varbūt tās tur asinis izturēt, man slikta duša metās, man tomēr interesē ekonomika, jurisprudence. Bet redz, šī arī svarīga īpašība, ja tu tomēr ģīpes no asinīm, tad nav ko vietē. Ja? Tā ir noteikti svarīga īpašība, bet šī īpašība, kuru var mēģināt vēl kaut kā pārvarēt, tur, to var izdarīt. Es zinu arī studentus, kuri atzinušies, ka viņiem ir slikti, bet viņi laika gaitā ir šo visu arī pārvarējuši. Man, kad ārsts ņemās, man arī reizēm slikti, pat kad es aizēju uz morgu, tur man nepaliek vairs slikti. Tur tas vairs neko nejūt cilvēks, tur var. Nu, tā jau var būt, bet patiesībā es piekrītu Ingumu, ka nu, tā sliktu, nu, man liekas, ka ja ir slikti no asinīm, tas absolūti nav nekāds arguments. Ja ir slikti no tā, kā griež, tas arī nav nekāds arguments. Jo tas, nu, mums taču visiem slikts atceros, kad bija anatomikumā pirmās nodarbības, cik mums tur ģība, neģība, viss pēc kārts. Aizgājām uz tiesmedicīnas ekspertīzi, aizgājām uz pirmajām operācijām. Nu, tur taču regulāri kāds noģība, bet to jau ar laiku pārvar to distanci. Labi. Jūs jau iesākāt, Mārtiņ, arī par sociālo nu, tā kā darbinieku nepieciešamām īpašībām. Ir vēl ko piebilst, domājot, nu, kas ir tas, kas būtu nepieciešams? Jā, nu, protams, ir viena lieta, kas arī pārklājās ar ārsta profesiju, jo skaidrs, ka darbs ar cilvēkiem un kā jau es teicu, arī sociālais darbs kā profesija ir cēlusies no zināmā mērā no medicīnas, bet es tomēr gribu piebilst par dažām lietām. Nu, man liekas, pirmkārt šobrīd, cik es zinu, skolās tiešām ļoti sagatavo un skolniekiem dod iespēju izvēlēties. Un līdz ar to man liekas, ka vismaz salīdzinot man paudzi mūsdien, jau jaunieši ir daudz patstāvīgāk savās izvēlēs un apzinātāk. Tā kā tas viens, bet es domāju, ja jūs skatāties uz sociālo darbu kā uz savu vienu no izvēlēm, noteikti izvērtējiet to, vai jūs esat gatavi strādāt situācijās, kurās neviena cita profesija negribēs strādāt. Es nenoliedzami, arī mediķiem ir sarežģīta un ātro palīdzību, varbūt un policija vispār, teiksim, šeit noliekam klāt, bet es runāju par sociālo darbu. Mana praksa ir tāda, ka faktiski jums ir jānoskaņojās, ja jūs gribat būt sociālais darbinieks, ka jums nav situācija, ar kurās jūs izjūtat kādu riebumu vai nepatiku pret cilvēku. Tam, protams, arī sociālais darbinieks strādā ar dažādām mēķu grupām, un šeit var būt, teiksim, arī specializēšanās, vai personas ar garīgu raksturu traucējumiem, vai personas ar kādu fizisku invaliditāti, vai veci cilvēki, vai bērni ar funkcionālām traucējumiem, bet tomēr, kopumā ņemot, nu, kaut tai piemēram bezpajumtnieki un tāda acīm redzami varbūt, nu, teiksim, degradētākā sabiedrības daļa, sociālam darbiniekam ir jāpiemiet īpašība, ka mēs arī šādās situācijās saskatām jebkurā personā cilvēku. Cilvēku ar visām no tām izrietošajām saistībām, ka viņam ir sava cieņa, arī neskatoties uz to, ka patiešām bieži vien šīs situācijas ir ļoti, nu, kā lai to saka, sociāli nepieņemams. Mums ir jāievēro neutralitāte attiecībā pret klientu izvēlēm, dzīvesveidu, bet jāpiedāvā šie risinājumi. Un tas, man liekas, vismaz manuprāt, šis pirmais jāņem vērā, bet otra lieta, par ko es tūlīt runāšu, man liekas, ir tas sociālā darba profesijas, vispār domāšanas veida, tas skaistums, jo Tad, kad es esmu nostrādājis jau vairāk kā 20 gadu šajā profesijā, es esmu nonācis pie viena secinājuma, ka sociālo darbu, nevienmēr arī citu profesiju pārstāvi ir līdzīgi reizēm, bet sociālo darbu bieži vien atšķir tas, ka mēs faktiski nedomājam tā, ka jebkurai situācijai ir risinājums. To vienkārši mūs piepilda tas veids, kā mēs skatāmies uz situācijām mēs zinām, ka katrai situācijai ir risinājums, jo profesijas, sociālais darbs, darbība, no mums sabiedrība un arī klients pieprasa, ka mēs viņam piedāvājam kādu risinājumu. Cikot, pesimists nevar būt. Jābūt ir optimistam. Nē, nu, jābūt realistam ir. Jūs saprotiet, pesimists tādam realistiskam optimistam, jo īstenībā, jūs padomājat, tad dzīvē nav bezizejas situācija. Nu, tādā ziņā, ka arī tad, kad liekas, ka nav, vienkārši vajag paskatīties varbūt uz situāciju, ne
nedaudz no citas skatu punktu, un tas arī priekšnosaka to, ka sociālo darbu apzīmē gan par zinātni, gan mākslu, gan jau kā arī veselības aprūpe, bet māksla vienmēr ir paskatīties uz it kā ierastu situāciju, it kā jau, jo saprotiet, mēs esam dzīvēm sabiedrībā, kur situācijas tiek tipizētas. Mēs saucam vārdā, piemēram, tur, nezinu, par garīgu raksturu traucējumi, fiziska invaliditāte, bet īstenībā mūsdienās šis viss, nu, teiksim, sāk pārveidoties, mēs saskatām nevis problēmas, bet īstenībā iespējas, mēs saskatām šķēršus, kurus novācot cilvēkam rodās tās pašas iespējas. Tas, par ko es runāju, arī ir sociālais darbs, šo iespēju saskatīšana, šķēršu novākšana ir ļoti svarīgs aspekts, un varbūt trešais, ko es varu piebilst, iespējams, ka tas arī citām profesijām ir svarīgi, bet, man liekas, sociālam darbniekam ļoti svarīgi. Ir jābūt tādai, kā taisnīguma vēlme, taisnīguma izjūtai. Sociālā darba pamatā ir sociālais taisnīgums kā vērtība. Tas nozīmē, arī iepriekš minētais, ko es aprakstīju, arī cilvēkam, kas ir pietiekoši degradēts, kas ilgstoši ir varbūt pat savas vainas dēļ bijis kādā problēmā, sociālais taisnīgums pasaka to, ka šī situācija konceptuāli netaisnīga. Ja manī ir šī stīga taisnīguma, es domāju, un ja jūsos skolnieki ir šī stīga, ka man tomēr liekas netaisnīgi, ka nav vienādas iespējas personiem, kas pārvietojas ratiņkrēslā, nav vienādas iespējas personām ar garīgu raksturu traucējumu, jauniem vecākiem, veciem cilvēkiem vai, piemēram, vēl kādam, Mums daudz tiek saukt mūsdienās arī pa minoritātēm. Ja jūs jūtat, ka tas nav taisnīgi, ļoti iespējams, ka sociālais darbs ir tā profesija, kuras virzienā jūs varat skatīties. Un otrs, jā, vēlme tomēr iegūt plašu zināšanu loku. Es saprotu, ka katra profesija mūsdienās jau ietver daudz ko no citām nozarēm, bet tomēr, šī taisnīguma izjūta, teiksim, vēlēšanās palīdzēt loģiski, bet arī plaša zināšana apjoms, un pēc tam specializācija jau konkrētā mērķa grupā vai problemātikā, tad tas varbūt ir tas, kāpēc jūs arī izvēlēties sociālo darbu. Elīna, savukārt runājot par fizioterapiju, man reizēm liekas, bet tur vajadzētu arī būt interesē par sportu, ne? Nav tā? Jā, vajadzētu būt, bet nav obligāti jābūt jau ar priekšzināšanām sportā un izbijušam profesionālam sportistam, bet jābūt interesēji tiešām par aktivitātēm, jo ir arī fizioterapeiti, kuri strādā veselības veicināšanas un slimību profilakses jomā, un tas saistās viss tikai ar fiziskām aktivitātēm, kas ir dažādām vecuma grupām, dažādām sabiedrības grupām nepieciešams veikt un darīt dažādos apjomos, vai tās ir aerobas aktivitātes vai spēcinoši vingrinājumi, lai izvairītos ilgtermiņā no saslimšanām dažādām. Līdz ar to interesē par aktivitātēm ir jābūt, dažādas intensitātes un dažādām. Pašam jābūt lokanam, jā. Tādam. Protams, ir svarīgi, ka strādājot ar klientiem vai pacientiem, kad mēs varam lielā mērā izdarīt to, ko mēs prasam no viņiem. Parādīt viņiem papriekš, ko darīt. Bet, protams, kad ir situācijas, kad fizioterapeits strādā ar augstas klases svarcēlāju, un, protams, kad nav fizioterapeitam jāspēj izdarīt pilnīgi viss, ko var izdarīt šis viņa klients. Tāpēc tur ir arī tāda robeža, cik daudz ir jāvar pašam fizioterapeitam. Bet man patīk dažreiz mūsu profesiju salīdzināt ar izmeklēšanu, jo tur ir jābūt tādai lielai interesei tiešām, arī kā ārstiem tātad savilkt vairākus pavedienus kopā, atrast to cēloni, iemeslu, ņemt vērā arī sociālos un psiholoģiskos faktorus un tad atrast vislabāko risinājumu tam konkrētam vienam cilvēkam, jo gribās jau, kad ir tāda viena universālā programma, kura tagad derēs visiem šiem cilvēkiem, un es tikai rādīšu vingrojumus un visi viņi vingros. Tas nav tik vienkārši, kaut kādā periodā vai kaut kādā jomā tas strādā, bet ir jābūt ļoti liela interesei tādai vērstai uz šo individu, izprast viņu, viņa intereses, viņa vēlmes, jo pat ja mēs no pēdējās jaunākās literatūras zinātniskās zinām, kas strādā, ir diezgan grūti realizēt to praksē, ja tas pacients nesadarbojās. Tur ir jābūt tādām arī, nu, vēlmē tiešām sadarboties arī komandā ar šo klientu vai pacientu,
Un tāpēc man liekas, ka izmeklētājs ir kaut kas, ko var višķiņi arī salīdzināt. Jo nevienmēr viss ir tik vienkārši. Mums ir diagnoze, un tagad tev ir šitie vingrojumi, un tu būsi rītdien vesels vai pēc mēneša. Tomēr jābūt arī lielai pacietībai un arī diezgan lielām darba spējām. Vai es varu mainīt studiju, ja izvēlētā specializācija vairs nepatīk? Nu, tas, visticamāk, laikam attiecas uz medicīnas darbiniekiem. Bet tas ir domāts pēc ārsta grāda iegūšanas vai tai brīdī? Iespējams, ka nav vispār mums liela priekšstata. Nu, sākumā ir tāda vispārējā studijas. Ja? Ja es drīkstu pamatstudijās pēc izturēta konkursa, kolēģis iegūst budžeta vietu, piemēram, medicīnā. Ja viņam šie te kursi, piemēram, kādu brīdi liekas neinteresanti, viņš sevi saskata farmācijā vai fizioterapijā, tad viņam jāstājās ir atkārtot no šajā te konkursā no jauna, bet tas, kas ir labi, ka šie te apgūtie kursi var tikt pielīdzināti šajā jaunajā programmā. Tad, ja, piemēram, es medicīnā esmu pabeidzis anatomiju, tad fizioterapijā kursa programmā man šī anatomija vairs nav jāapgūst no jauna vēlreiz. Es pieļauju, ka tas jautājums būtu tāds, nu labi, es sākumā domāju, es būšu ģimenes ārsts, tur studēju 2 gadus, bet nē, es tomēr gribu kļūt par ķirurgu. Nu, bet es gribu ieskicēt, tāpēc arī uzreiz jautāju par ārstu profesiju kā tādu, tātad, lai par ārstu kļūtu, ir jāpabeidz 6 gadu studijas. Tas ir pamats studijas, iegūstot ārsta grādu, bet pa lielam ar šo ārsta grādu nedrīkst praktizēt medicīnā vienam pašam. Vienmēr tā ir uzraudzība, ka tu praktizē, un tad var strādāt vai nu citas sirdsēta kolēģa stingrā uzraudzība, vai arī stāties rezidentūrā. Un rezidentūra ir izglītības programma praksē. Ko tas nozīmē, lai iegūtu specialitāti, ir jāturpina jau praktiski strādājot ar pacientiem, paralēli obligāti teorētiski mācoties, specializēties konkrētajā specialitātē. Jo medicīnā ļoti svarīgi ir iedziļināties un būt ļoti zinošam savā specialitātē, jo tā ir ļoti plaša zinātne, nu, ja mēs runājam par ārstniecību kā tādu. Un tajā brīdī, kad ir sākusi šī rezidentūra, tad jāatcerās, ka tie ir vēl 3 līdz 6 gadi, un, piemēram, man šogad ir 13. Gads, ko es turpinu studijas, tad es esmu paveidzis 6 gadus pamatstudijās, tad es esmu paveidzis 3 gadus iegūstot internista specialitāti, tad es esmu turpinājis doktorantūras studijas, un tad es esmu iestājies nefroloģijā rezidentūrā, kuru man šogad beidzās, un tad tas nozīmē, ka tas ir ilgstošs process. Bet vai es varu iegūstot vienu rezidentūras specialitāti mainīt? Jā, varu. Tas nav tā, ka noteikti man būs tur jāstrādā. Bet patiesībā jāsaka, ka tas nenotiek bieži, un parasti tomēr katrā specialitātē atrod kolēģi savu jomu, tādu nišu, jo arī katra šī specialitātes ietvarā ir vēl iespēja tā kā specializēties. Līdz ar to nu, atrast savu vietu noteikti var, bet jāatcerās, ka tas vienkārši prasa laiku. Nu jā. Tad savukārt Ervīns prasa tā, vai mācīties par ārstu, ir iespējas, mācoties par ārstu, ir iespējas iziet praksi ārvalstīs. Un vai absolventi var viegli atrast darbu Ziemeļvalstu klīnikās? Nu, es domāju, ja kāds grib braukt uz ārzemēm, pēc tam dzīvot strādāt, tad medicīna ir īstā specialitāte, ja tā nu, mēs atklāt runājam. Tāpēc, ka mūsu diploma pielīdzina visā Eiropas Savienībā un daudz kur ārpus Eiropas Savienības, jānokārto valodas certifikāts. Tas tā ir prasība. Nu, bet tas ir normāli. Ja kāds braukt pie mums strādāt, mēs arī gribētu. Un šo ārstu certifikātu pielīdzina. Tāpat arī speciālistu certifikātu pielīdzina. Un jāsaka, ka ļoti daudzi studenti studiju laikā izmanto iespējas doties uz ārvalstīm, gan Erasmus programmās, gan citās apmaiņās. Es, piemēram, gadu mācījos Berlīnē. Un tur man bija gan prakse, gan teorija un tā tālāk. Un pēc tam arī rezidentūrā mēs daudz braucam uz ārzemēm. Es esmu bijis gan Austrijā, gan Amerikas Savienotajās valstīs un Dānijā. Nu, var sakot, tā ir normāla sastāvdaļa un tā ir normāla prakse, kā ārsti no Latvijas aizdodas uz ārzemēm. Viņi tur nostrādā un pēc tam atgriežas Latvijā, kas ir tas labākais modelis.
Kas ir tas labākais? Man tās gribētu kaut piebilst, Ingas? Nē, es pilnīgi piekrītu, jā, tad studentiem ir iespēja ne tikai iziet praksē ārzemēs, bet arī studēt. Kārlis studēja pusgadu vai gadu, jā, tad Berlīnē Šritē, un tāpēc tās arī katru gadu vairāki desmiti studenti no Latvijas dodās uz Eiropu, Eiropas vadošajām augstākās izglītības medicīnas iestādēm, kur apgūst jau programmu, kuru pēc tam mēs pielīdzinām, viņš turpina studijas. Tad gadu pavada ārzemēs un tad atbrauc atpakaļ un turpina studijas šeit Latvijā pie mums. Es jau pieļauju, ka tas jautājums izriet ar to saucamo jautājumu, nu, kā tad es pēc tam dzīvošu, jo nauda, alga... Tajā brīdī, kad izdzird, ka jāmaksā cik tu 30 tūkstoši ietaupīt, tas ir labi, bet vienalga tādā ziņā, tas jautājums par algu, es domāju, ir diezgan būtisks jautājums, vai ne? Es domāju, ka nedrīkst iet studēt par ārstu vai jebkuru medicīnas profesionālu. Es domāju, arī šeit arī par sociālo darbinieku ar uzstādījumu es gribu pelnīt. Tas absolūti nestrādā. Ja kāds grib pelnīt, tad medicīnu nevajag izvēlēties, jo ar uzstādījumu, ka es gribu nopelnīt, tas ir nepareizs uzstādījums. Tas, ko es varu teikt par ārsta darbu, mēs strādājam daudz, bet mūsu uzstādījums ir tāds, ka mums nav jādomā par naudu. Un šobrīd tā vide ir izteikti labojusies pēdējos 4-5 gados patiešām ārstniecībā ir uzlabojies atalgojums krietni, un es varu pateikt, ir 250% valsts sektorā. Tas ir ļoti daudz ārstiem, jauniem ārstiem tieši. Līdz ar to tā iespēja ir, un īsti jau tad, kad tu kļūsi par profesionāli, aizējot tādā vidē, nu nav tā, ka ārsti ir tie, kuri sūdzētos par to, ka viņi nevar iztikt. Tā viennozīmīgi nav. Nu jā, šis ir tas jautājums, kas es pieļauju daudziem nāk prātā, domājot par to, nu cik tad ārsts pelna, cik sociālais darbinieks pelna, cik fizioterapeits pelna. Nu ar to, nu izvēloties profesiju, vienmēr tas jautājums ir prātā, vai tu varēsi iztikt. Nu runājot par ārstiem, šobrīd te ir runa par 4 ciparu skaitli, es papriekšu par ārstiem, pēc tam pie pāriem, vai ne? Nu tas ir runa. Jā, nu valstī vidējā ārsta alga ir aptuveni 3500 eiro. Nu kas ir... Priekš Latvijas ļoti slodzi. Jā, piemērotā alga, sociālie tik daudz. Nu jā, bet nu kāpēc es arī piekrītu īstenībā motivāciju studēt tiem, kas izvēlēsies, kur studēt, noteikti nedrīkst būt pirmā, kur lielākā alga, jā, ko tu Un tāpēc, kad ir ļoti daudz pētījumu par to, kas rada apmierinājumu dzīvē un laimi un tā tālāk un Ir ļoti daudz atziņas par to, ka liela alga darot negribētu darbu īstenībā ir viens no tādiem, nu teiksim, sliktas, ja, nu, ne, jā, materiālā labklājība ir, bet pārējā labklājība tātad psiholoģiskā un emocionālā nav, jā. Es drīzāk teiktu tā, ka manuprāt ārsti, gan sociālie darbinieki tā ir tāda pieredzes profesija. Respektīvi, savā ziņā sanāk tā, kad ienākot profesijā un jau strādājot, ir jārēķinās ar to, ka joprojām jūs kā studenti turpinat mācīties arī strādājot. Nu, es nezinu, vai es pareizi par ārstiem saku, bet nu, sociāliem darbiniekiem noteikti. Es teikšu tā, ka nu, gan jau, ka nu, sociālais darbs noteikti ir tā profesija, kur pieredze ir ļoti dzīves pieredze, kas slāņojās kopā ar zināšanām, kas ir iegūtas un papildināts, noteikti ir liela nozīme, tāpēc ar to ir jārēķinās. Un otrs ir, ka arī, kā jau jebkurā profesijā, gan sociālajā, arī sociālajā darbā ir tāda kā hierarhija. Ir, teiksim, mēs saskaramies bieži vien ar problēmu, ka mēs nevaram, teiksim, nu, ka mēs nevaram, mums ir vakances uz vecāko sociālo darbinieku, nodaļas vadītāju, arī iestāžu vadītāju, jo nav jau tik daudz to cilvēku, nu, teiksim, sociālo darbā ir ļoti daudz vakances. Es pieņemu arī citās profesijās Latvijā, bet sociālo darbā šobrīd ir dubultas priedzes, gan attīstās jauni sociālie pakalpojumi, gan arī plus vēl vakances. Un otrs ir arī iespēja horizontālajā, teiksim, izaugsmē, ja, kā piemēram dot savus pieredzi un zināšanas arī dažādos projektos un tamlīdzīgi. Nu, tas Latvijā vispār, man liekas, daudz kur ir tā kā, es teiktu tā, ka ir jābūt gatavam mazliet arī investēt, lai saņemtu atpakaļ, jo
gandarījumu, ko dod darbs, kas patīk, nekāda nauda nevar aizvietot. Nu, tā, bet vienkārši, es, piemēram, ar sevi arī jā, var bet teikt. Bet ir svarīgi, lai tu nesēdi tajā brīdī un domā, jā, gandarījums jau no darba ir, bet es arī gribas. Nē, nu pagaidiet, bet ienākot profesijā, ienākot profesijā, nu man liekas, ir pilnīgi, es nezinu, kura tad ir tā profesija, kurā ienākot uzreiz tev noliek čemodāna ar naudu. Nu, un tad tur kaut kas man liekas nav kārtībā. Nu, es, man grūti to iedomāties, ja, jo katrā gadījumā mana paša pieredze arī bija tāda, ka es sāku ar, es jāsaka godīgi, vispār nedomāju par to, kāda tur ir alga. Es gribēju ienākt profesijā ar tām zināšanām, kas man ir dots augstskolā, un es gribēju strādāt tajā profesijā. Un jāsaka godīgi ar zināmu tām īpašībām, ko arī kolēģi nosauc mērķtiecīgus, vienkārši elementāras intereses par to, ko tu dari izrādīšanu, reizēm pat pietiek, lai tevi ierauga kā potenciālo līderi, kā potenciālo, teiksim, nu, uzdevumu veicēju. Saprotiet, es domāju, ka tas jauniešu vai jauno līderu audzināšana vispār ir atsevišķa tēma katrā profesijā, bet pamatā tomēr ir interese par to, ko tu dari. Starp citu, jūs teicāt par to, ka vajag pamēģināt kā brīvprātīgs, pilnīgi piekrīt. Vajag, es pateikšu tā, pasmaržot to vietu, kurā tu iespējams strādāsi. Nu, arī tai skaitā, jo saprotiet, ir jābūt ar tiem cilvēkiem kontaktā, vai tev patīk tā vide. Vai tev patīk būt bērnu namā, pansionātā, grupu dzīvoklī, nakts patversmē? Piedodiet, ja tā vide nepatīk un tie cilvēki nepatīk, tad tā nav tava vieta. Otrs, man liekas, veids, kā ir palasīt, es nezinu, kas tagad mediķiem ir tāds, varbūt tāda vieglāka, nu tāda profesionālā literatūra, vieglāka, ne tajā sliktākajā nozīmē, bet nu tāda, jo piemēram sociālajā darbā šobrīd ir profesionālais žurnāls sociālais darbs Latvijā, kas nepretendē uz zinātnisko rakstu krājumu, bet drīzāk kā uz tādu prakses pieredzes apkopojumu. Un es piemēram ieteiktu skolniekiem, atrast viņu internetā sociālais darbs Latvijā labklājības ministrijas mājaslapā un arī sociālo darbinieku biedrības mājaslapā ir pieejami un palasīt, pašķirstīt, par ko tu raksti un paskatīties, vai tas vispār interesē. Jo, ja interesē šāda veida literatūra, ja, es teiktu tā, ja doktors Hauss interesē, varbūt tas ar, es grūti pateikt, bet varbūt, ja tas interesē, kas tur notiek ilgstoši, ja, ļoti iespējams, ka tas arī kāds rādītājs, bet jā, labākais veids ir paskatīties, kas no, jo, diemžēl, mēs esam arī saskārušies ar to, ka, piemēram, atnāk praksē uz sociālo dienestu, studenti, un mums šobrīd Stradiņu universitātē ir kopā Rīgas pašvaldība, ir tāda vienošanās, ka students var pēc trešā kursa 3 mēnešus apmaksātā praksē iet. Faktiski viņam ir darba attiecības ar sociālo dienestu vai citu kādu iestādi. Tad pamēģināt, un mēs esam ir divi veidi, vieni, kas paliek, saka, jā, tas ir mans, Un otra ir tāda, ka nē, tas man tomēr galīgi nedar, un labāk par to uzzināt ir ātrāk, ka tas nav tas, ko man dar, kas man dar. Bet runājot par fizioterapiju, es tikai repliku no Ervīna, viņš saka, nauda jau nav pašmērķis, bet dod drošību. Tā viņš saka. Bet runājot par to drošību savukārt, un kā ir fizioterapeitiem ar drošību finansiālo? Fizioterapeitiem atšķirās privātais sektors no valsts sektora, ir MK noteikumos noteikts šobrīd, es atcerēšos pareizos ciparus, apmēram 980 līdz 1300 brutto, ja tas es nemaldos. Tas ir tajā valsts jā. Robežā. Jā. Un tad un fizioterapeitu asistentiem, tad tie ir visbiežāk 4. Kursa studenti vai fizioterapeiti, kuri vēl nav sertifikācijas eksāmenu nokārtojuši, ja nemaldos, bija 800 ar kaut ko bruto. Nu, lūk, un privātajā sektorā tas ļoti atšķirās pirmkārt no reģiona, valstī, kādas ir cenas tajā konkrētajā vietā, cik izmaksā tas pakalpojums un kāds ir tas darba apjoms, vai tā ir privāta prakse, kur ienākumus es paturu pat sev un nomaksāju tikai nodokļus un savus izdevumus, vai es esmu darbinieks, tad tur ir... Nu, droši vien varētu būt, es pieļauju, ka līdz 3000 bruto varētu tā alga arī salasīties. Bet, ja runājam savukārt par darba iespējām, nu, redz, teicu, sociālā darbā, tur, piemēram,
vakants, tur pa karjeru var ātri kāpt, es klausījos, nu labi, es jokoju mazlietiņu, bet nu fakts kā tāds, vai ne? Ārsti es zinu, ka trūkst un trūks visticamāk, tas ir tāds mūžīgi pieprasīts, kā ar fizioterapeitiem? Fizioterapeitu vakances arī ir daudz, redzu regulāri, tomēr, jā. Latvijas fizioterapeitu asociācijas mājaslapā regulāri redzu jaunus sludinājumus, un fizioterapeiti arī ir pieprasīti un tiek meklēti. A, bet kā var pie fizioterapeita aiziet patestēt, vai tas ir mans vai nav? Pavingrot pie jums? Nu, ļoti, jā, daudziem pusaudžiem bērniem un pusaudžiem tas priekštats izveidojas, kad viņi iet pie fizioterapeita, viens vai tās ir stājas izmaiņas, skolioze, traumas sportā, vai tā ir varbūt traumu profilakse, ko bērni tātad pieredz paši uz savas ādas, vai arī tās ir ēnu dienas visbiežāk, kad nāk. Arī Latvijas fizioterapeitu asociācijas mājaslapā parasti kolēģi ziņo, kurās praksēs, kurās vietās būs iespējams ēnot kolēģus, un tad ir jāpiesakās septembrī, vai ne? Katru gadu, ja nemaldos, septembrī ēnu diena. Ja drīkst papildināt par fizioterapeitiem, ir jāņem vērā, ka veselības aprūpes Nu, speciālisti strādā arī sociālajos pakalpojumos. Nu, piemēram, medmāsas noteikti tas ir izplatītākais, kas daudzos, kur ir ar sociālo aprūpi saistītajos pakalpojumos, tojos pašos pansionātos, ja ilgstošās sociālās aprūpes iestādēs, bet arī fizioterapeits strādā. Nu, es katrā gadījumā zinu noteikti, ka fizioterapijas studenti iet arī praksē pie kolēģa, Un skatās, jā, tie tās gan vairāk, protams, nav ārstniecība, tā ir tāda kā pielāgotās aktivitātes vai kaut kas tā, kas saucās, jā, teiksim, ka kur arī ir vajadzīgas fizioterapeita zināšanas, bet es domāju, ka savu ieskatu tas iedod tāpat arī dienas aprūpes centros, bet arī citos sociālajos pakalpojumus. Tā kā tas arī ir interesanti, ka mūsdienās īstenībā sociālā un veselības aprūpe ļoti bieži, Nu, sadarbojās noteikti, bet reizēm pat arī integrējās, ja, kur, un otrādi, sociālie darbinieki ir arī slimnīcās. Ja, šobrīd, piemēram, Rīgas pašvaldības finansē sociālos darbiniekus visās slimnīcās, un ir arī slimnīcas, kas pašas vēl papildus algo, ka, piemēram, Stradiņa. Ja, un tas nozīmē, ka tā praksis daudzveidi, jo reizēm pat varbūt aizējot vienā, tu var arī painteresēties, ko dara citas profesijas pārstāvi, piemēram, aprūpē, ko dara fizioterapeiti un medmāsas un savukārt otrādi, ko dara sociālie darbinieki slimnīcās. Andra, jau pie jums. Savukārt runājot par lūkšo te izvēles kritērijiem, nu mēs te pieminējām bezdarbs, atalgojums, nu no vienas puses tā kā jākautrējās, ka tu prasi, cik man maksās par to. Tas ir normāls, tā kā, tā ir tāda jēdzīga lieta, kas manā profesijas izvēlē ir ņemama vērā vai tomēr nē. Vai atalgojums nu, ir... Atalgojums, jā, karjeras iespējas, dzīve nākotnē. Nu, tās ir tāds, man liekas, jauniešiem šodien diezgan bieži jautājumu uzdodam. Vispār, ja mēs skatāmies par karjeru, tad nu, ir tādi trīs lielie riņķi, kur ir man patīk, man padodas un to vajag. Un tad tā to vajag sadaļa ir tieši tā atalgojuma sadaļa. Kā mēs zinām, tad pa vakancēm nu, tur nav divu domu. Ja? Latvijā mums ir vajadzīgi gan veselības aprūpes, gan arī sociālā darba speciālisti visdažādākie un visdažādākajos tajos līmeņos. Tas par šo atalgojumu tad man priecē, ka tiešām tas atalgojums aug, un es ceru arī, ka sociālajā jomā viņš nu, tā kā straujāk jā, arī augs un tam līdzīgi. Bet man patīk parasti arī paskatīties plašāk un tās solis neturēt viss vienā groziņā. Piemēram, šeit pat Stradiņa universitātē ir biznesa inkubators, kur iepriekšējā gadā, kad arī viņš startēja, bija arī vairāki mediķi, kas ir sapratuši, ka ar tām savām zināšanām un interesi var īstenībā izveidot kādu biznesa ideju, kas nozīmē, ka tu esi, piemēram, nezinu, ārsts, kas praktizē, piemēram, slimnīcā, savukārt paralēli tu veido arī savu uzņēmumu, kur tev atkal, nu, teiksim, tu esi pie tās idejas radīšanas,
varbūt tu esi uzņēmuma līdzīpašnieks, kas nozīmē, ka tev arī nesot konkrēti kā pakalpojumu sniedzējiem, bet, piemēram, tā ir platforma vai kāda aplikācija, tu vari arī palielināt to savu ieņēmumu, nu, to mēneša ieņēmumu struktūru, ja, bet nav tikai tā tava alga, bet tu vari jākā projektos piedalīties, nezinu, būt mācības spēks un tam līdzīgi, tā kā man liekas arī tāda šaura domāšana par vienu algu kā konkrētam speciālistam, nu tas arī varbūt ierobežo, nevarbūt arī nobiedē. Bet ko es vēl gribēju teikt, tā, jā, un vispār, ja mēs skatāmies uz karjeru plašāk, tad tas nav tikai profesionālā darbība. Tie ir mani hobiji, varbūt mana pašizaugsme tā, kas man sniedz to dzīves prieku un vispār to dzīves garšu, ir atrodama arī varbūt ārpusē. Piemēram, es zinu, cik ļoti daudz gan mediķi, man liekas, arī sociālajā jomā nodarbojas vai no ar sportu, vai ar mākslu, vai ar pilnīgi, man liekas, kaut ko varbūt nesaistītu, bet tur tu vari arī nu, iegūt kaut kādas foršas emocijas, gandarījumu un tam līdzīgi. Un plusams, protams, arī tā personīgā dzīve un ģimene. Tad līdz ar to, nu, tiem arī tiem trīs vaļiem ir jābūt tādā līdzsvarā. Un te, man liekas, arī ļoti svarīgi mazliet par tām prasmēm atgriežoties, teiksim, tajā biznesā arī ir, kas jau te mazliet izskanēja par komandu. Slimnīcā ir komanda noteikti, nekad tu neesi viens spēlētājs, tu esi komanda ar saviem kolēģiem, tu esi komanda arī ar savu pacientu un turklāt vēl arī ar viņa ģimeni un varbūt vēl plašāk. Un arī sociālā darbā tā ir visa starp institucionālā un starp personu sadarbība un tamlīdzīgi. Kad nu, tas arī varbūt ir veids, kā vispār paskatīties, ka es nebūšu viens un es varu meklēt dažādus tos veidus, kā sadarboties un arī tostarp arī atalgojuma ziņā. Nu ko, mēģinot nopaļot to visu, tagad saliekot to visu kopā, es saprotu, ka vajag iet pasmaržot, vajag iet pamēģināt un tad vajag divās minūtēs ātri pieteikties, jā, kursos, ko vēl es varētu, nu, ko jūs ieteiktu vēl tagad ātri, ko man tagad? Jaunajiem kolēģiem noteikti ieteiktu ēnu dienas, jā, man mūsu docētāji, ārsti no slimnīcām piedāvā iziet šo vienu dienu pavadīt kopā ar ārstu un apskatīties arī jāsaka viens no biežākajiem arī komentāriem, ka pēc ir iestājies, ir tas, ka redzējis, kā ir būt ārstam šajās tieši ēndienās. Pielaiko studijas, vajag izvest uz savas ādas, kā ir būt studentam, tātad mums ir arī iespēja jaunajiem kolēģiem piedāvāt un vienu dienu vienā konkrētā lekcijā vai nodarbībā iejusties studenta ādā un redzēt, kāds ir šis te studiju process, vai tas process ir sirdī tīkams, vai es spēšu to arī pavilkt un vai tas man patīk. Jauno mediķa akadēmija noteikti bez komentāriem, man liekas, šie trīs burti ir visiem zināmi un piesakaties noteikti arī nākamajā gadā, septembrī, es varu tikai pateikt, ka mēs paplašināsim savu šo te piedāvājumu un varbūt tās jau nevajadzēs divās minūtēs pieteikties, bet būs jau četrās varbūt. Noteikti arī skola un nāciet pie mūsu stenda skolas izstādē Ķīpselā. Mēs vienmēr dodam ļoti, ļoti detalizētu informāciju par visām mūsu programmām, ne tikai par medicīnu, bet arī par visām pārējām. Aiciniet mūsu savām skolām un mēs varam aizbraukt pie jums ar saviem studentiem, ar saviem vēstnešiem un izstāstīt par programmām, izstāstīt par studiju iespējām, parādīt arī studentus un uzdot studentiem jautājumus, kā tad ir būt RSU studentam medicīnas fakultātē, farmācijas fakultātē vai kādā citā fakultātē. Brauciet pa mums ekskursijās. Ciemos, ne tikai šeit Dzirciem ielā, bet arī klīniska, tad medicīnas tehnoloģija un izglītība centrā. Paskatīties, ko nozīmē studijas simulētā vidē, ko nozīmē studijas un prasmju apguve uz simulatoriem. Un medicīnas programma tieši Stradiņu universitātē ir ar to īpaša Latvijā, ka mums ir šis te simulācija prasmju centrs,
kurā var apgūt ļoti daudz prasmes. Un tas ir mūsdienās jau normāla medicīnas programmas sastāvdaļa, ka topošie dakteri slīpē savas prasmes uz simulatoriem un tikai tad pielieto tās uz pacientiem. Nu, tieši tā padās kā ar pilotiem un lidmašīnēm. Ja? Neviens pilots nesāk uzreiz pilotēt, bet no sākuma ir simulatoros noteiktas stundu apmācības un tikai tad ir atļauja šī te licence un patstāvīgums. Tā ka daudz dažādu iespēju, kā var uz savas ādas izjust, kas, kā būt studentam, kā būt ārstam, kā būt dažādu citu veselības aprūpes speciālistam un tad jau pieņemt sev šo te lēmumu. Visi noteikti ir laipni gaidīti. Varu arī pateikt, ka interesenti var rakstīt ēpastu skolēniem @rsu.lv un visiem mēs tad arī dodam savas atbildes. Vēl viena noteikti arī viens no veidiem, kā ļoti bieži arī jaunie kolēģi iepazīst RSU ārsta profesiju un studijas ir arī caur pētnieciskiem darbiem. Mūsu docētāji ļoti bieži ir arī saucamie studentu vai skolnieku zinātnisko darbu konsultanti. Arī pats es esmu bijis konsultants un mūsu katedrā, mūsu laboratorijā šie te pētnieciskie darbi ir metodiskā daļa aizvadīta, uzrakstīta, ir godalgotas vietas arī Latvijas mērogā, un tad šie kolēģi ir iestājušies šeit pie mums un mācās. Es zinu kolēģi pirmajā gadā, es zinu kolēģi trešajā gadā, otrajā gadā, tā ka mēs tādā veidā viņu iepazīst un viņi arī bieži vien laboratorijas darba laikā mums jautā dažādas jautājumas, kā ir būt, kā ir tas un tā tālāk. Tā ka arī šāda iespēja pastāv un droši izmantojiet. Un arī RSU karjeras centrs, kur var ne tikai studenti, bet arī jau skolas laikā nākt un varbūt ja vēl ir ļoti plašs tas virziens, jā, sociālās vai medicīnas zinātnes, tad mēs mēģināsim kopā sašaurināt. Anta Strautiņa ir RSU karjeras centra karjeras izaugsmas veicinātāja, un savukārt Ingus Skadiņš Rīgas Traņu universitātē ir medicīnas fakultātes prodekāns. Nu, tad skatoties ne uz šīs pušas tālāk turpinot, Mārtiņš Mors ir Rīgas domas sociālās pārvaldes priekšnieks, Elīna Bergman, fizioterapeitu un fizioterapeitu asociācijas valdes locekli. Nu, un kopā ar mums bija arī savukārt Kārlis Rācens, kā ārsts internists un rezidents nefroloģijā. Paldies jums patiešām. Es ceru, ka šī diskusija deva kādiem kādu iedvesmu un ierosinājumu šajā virzienā domāt. Nu, ja es būtu cik gadus jaunāks labi, tad es turpināt. Es gribētu teikt, ka vecumam nav robežu un pie mums mācās studenti arī medicīnas programmā ar ļoti plašu šo te gadu diapazonu, tā kā vēl viss iespējas. Tagad tik atliek līdz vasarai ķīmiju vai bioloģiju apgūt centralizētu eksāmenu un laipni gaidīti. Ne, uz šo vasaru vēl ne. Tie, kas no jums seko līdz šim diskusiju ciklam, protams, redzat, cik no mēs tādu ļoti dažādu un raibu ainu darbu tirgu piedāvājam atšķirīgām interesēm. Mēs esam tiešām šeit runājuši par ļoti vienkāršām tēmām un ar ļoti sarežģītiem un izaicināšanām profesijām. Bet nu, ir vēl viens lauciņš, kur arī ir jāizvērtē, jo nu, tur jau tā patās ir gan sirds aicinājums, gan es laikam lietot arī vārdiņu talants, kas ir reizēm nepieciešams, lai tajā virzienā domātu. Mēs runāsim piekdien par mākslu un par arī izglītību. Diskusijas augsies radīts mākslai, kultūrai un izglītībai. Kas zina, varbūt jūs aicinājums ir darboties izglītības lauciņā, kultūras sfērā. Atsakot, mēs tiekamies diskusijā piekdien, tad mūsu diskusija būs no Dailes teātra tiešraide, bet nu, šodien paldies visiem par piedalīšanos mūsu šīsdienas sarunā, lai jums visiem viss izdodas un skatītājiem saku uz tikšanos piekdienu.